Mīļie draugi, mēs turpināsim mūsu ceļu cauri Kristus ciešanu stāstam Jāņa evaņģēlijā. Un šodien, šovakar mūsu priekšā ir pēdējais lielais fragments, par kuru es gribu šovakar tad runāt. Divas nākamās nedēļas mums meditācijas vakari nenotiek. Nākamā nedēļa ir klusā pirmdiena vai lielā pirmdiena un ir divkalpojums. Vakarā un savukārt otrajās lieldienās arī mēs netiksimies. Bet pēc tam es atkal ceru jūs redzēt. Bet šajā reizē tātad es gribētu noslēgt šo mūsu ceļu cauri Jāņa evaņģēlija stāstam par to, kādā veidā norisinājās Kristus dzīves pēdējie notikumi. Un mēs esam apstājušies šobrīd jau pie 19. Nodaļas noslēguma, kas ir arī jūsu priekšā, jūsu rīcībā, kā aizdevums materiāls. Un tas ir viens atkal ļoti daudzslāņains teksts. Un īstenībā man ir grūti šovakar izstāstīt visu, ko es gribētu jums celt priekšā. Tā iemesla dēļ, ka šajā tekstā es redzu vismaz kādus trīs ļoti lielus līmeņus, kur vienā līmenī tā ir tāda sava veida reportāža par notikumiem, kur parāda mums visādas interesantas nianses par to, kā cilvēki mēdz izturēties viens par otru un kādā veidā cilvēki mēdz radīt savu grēkāžus un kā viņi mēdz viņus iznīcināt, kā tas viss praksē izskatās. Bet šim tekstam ir arī vēl citi līmeņi un citi slāņi. Atsaucas uz veco derību, pie dažām es arī apstāšos, konkrētāk 3. Mūsu grāmatas 16. Nodaļa, kur iet runa par salīdzināšanas dienas rituālu Jeruzalemes templī. Mēs, diemžēl, ļoti maz par to zinām. Rezultātā mēs, protams, nenolasam to šajā tekstā. Es mēģināšu jums palīdzēt ieraudzīt to jēgu. Un trešais līmenis ir jā, ka šis ir teksts, kas runā ne tikai par Jēzu, ne tikai par kaut kādu vecās derības simbolikas piepildījumu, bet kas runā vispār par cilvēku ceļu un par ciešanu problēmu kā tā. Atceraties, mēs iepriekšējās reizēs to runājām, ka vēsturi raksta parasti uzvarētāji. Un tāpēc pasaule izskatās vienā veidā, kad uz to skatās no pūļa, no vairākuma, no varano, no stipro, no uzvarējušo viedokļa. Kad mēs skatāmies uz pasauli no šī skatu punkta, tad viņi izskatās vienā veidā. Bet viens no galvenajiem Bībeles pieteikumiem ir, ka visbiežāk cilvēki atstumj no sava vidus tieši to, kas viņiem visvairāk būtu palīdzējis, ja vien viņi varētu tajā ieklausīties, ja vien viņi varētu un gribētu dzirdēt šīs balsas. Un tāpēc pasaule izskatās pavisam savādāk, ja uz viņu skatās nevis no krustā sitēja viedokļa, bet no krustā sistā viedokļa. Ja mācās vispār pasauli redzēt no tās perspektīvas, kā to redz cilvēki, kuriem dara pāri. Un to dara tie, kas ir pilnīgi pārliecināti par to, ko viņi dara un kāpēc viņi to dara. Un viņiem ir viņu redzējums, bet tie cilvēki, kuri piedzīvo šo agresiju, viņiem ir pilnīgi cits skats. Un viņi ļoti labi saprota, ka tas nenotiek tāpēc, ka viņi ir nepareizi, bet tas ir tāpēc, ka pūlim vienmēr vajag kādu, ko saplosīt, lai rezultātā tā agresija varētu tikt izlādēta un lai cilvēki justos labā. Bet vēl pirms es eju pie šī teksta, tādām jūsu pārdomām vienu tēzi gribu globāli pateikt par to, ko nozīmē Kristus nāk pie krusta. Mēs esam dzirdējuši šīs daudzās teoloģiskās formulas, ka Kristus nāve vai viņa ciešanas kaut kādā ziņā ir priekš mums tā kā attaisnošana vai taisnošana, ja jūs esat pazīstami ar teoloģijas terminoloģiju, jūs zināsiet, cik bieži, piemēram, protestantu baznīcās un draudzēs tiek runāts par to, ka mēs tiekam attaisnoti Dievu priekšā caur to, ka Kristus mirst mūsu dēļ par mūsu grēkiem, mūsu vietā. Un cilvēki bieži lieto šīs frāzes, un viņiem ilgstoši viņas lietojot sāk likties, ka viņi saprot viņas, bet tad, ja mēs sākam jautāt, ko tu īsti gribēji ar to pateikt, tad bieži vien tur ir diezgan liels tukšums. Un es gribētu, lai jūs aizdomājaties par vienu lietu. Kristiešiem bija ļoti svarīgi apgalvot vienu interesantu lietu. Proti, pie krusta nemira vienkārši kāds. Nu, piemēram, kāds labs cilvēks, izcils pravietis.
Vai, piemēram, kāds eņģelis, kas ir pieņēmis cilvēku veidolu, tādu garīgu būtni, kas te ir nākusi mūsu vidū. Bet kristieši kā uzmācīga doma visu laiku atkārtoja, ka pie krusta mira Dievs pats. Un ir ļoti no svara saprast, draugi, ka iemesls, kādēļ mēs šo lietu uzsveram, ir, lai paskaidrotu, kādā veidā tas, ka viens mirs, kaut kādā ziņā maina mūsu stāvokli, mūsu situāciju. Jo, redziet, ja runa ir par vienu cilvēku, kurš mirst, nu, tad cilvēki mirst nepārtraukti un visi cilvēki mirst. Un šajā pasaulē ir ļoti daudz visādu mocekļu un tā tālāk tā projām. Un īstenībā, kāda mums gan to daudz dara? Mazums, kāpēc, kādās situācijās cilvēki ir bojā. Bet vienīgais, milzīgi atšķirīgais mirklis ir, kristieši saka, ja mēs sakam, ka pie krusta mēs kaut kādā ziņā redzam mirstam Dievu pašu. Pašu Dievu. Un jūs, nezinu, vai jūs to jūtat, tā ir milzīga starpība. Domāt, ka Dievs ir atsūtījis kādu, lai nu tas tagad savāc visu mūsu ļaunumu un mirst tādēļ. Un es būtu, Dievs vienkārši vienu savu radījumu upurē, lai citi radījumi kaut kā tur tiktu vaļā no kaut kā, piemēram, no Dieva dusmām. Un pavisam cita pozīcija ir sacīt, ka Dievs nāk šajā pasaulē un viņš pats izcieš nāvi pie krusta. Mokošu, apkaunojošu, zem visāda veida notiesājošiem spriedumiem esošu nāvi. Jo es uzdrošinos apgalvot, draugi, ka tikai tad, ja mēs sakam šo frāzi, ka pie krusta mira Dievs pats, mēs varam sākt saprast, kādā nozīmē tas mūs glābi, mūs pestī. Jo daudziem cilvēkiem tas ir neskaidrs. Viņiem ir jautājums, nu kāpēc kristieši visu laiku par to krusta nāvi runā? Kā tas man var palīdzēt? Kā viena cilvēka mocības var man palīdzēt? Un es jums atbildu. Es jums var palīdzēt tad, ja jūs saprotat, ka šajā pasaulē cieš un mocās un arī nāvi piedzīvo ne tikai mēs cilvēki, bet arī Dievi. Un tā doma ir tā, ka ja Jēzus būtu nodzīvojis vienu perfekti skaistu dzīvi, kā es ar ironījumus esmu teicis, vai ne tur nodzīvojis līdz 98 gadiem un aizgājis bojā kaut kādā, nezinu, skaistā veidā, tad mēs varētu sacīt ko? Mēs varētu sacīt tā. Ir spēkā vecās derības un vispār visas pasaules gudrība, kura saka, ka šī pasaule ir perfekta taisnīguma pasaule. Paklausieties, draugi, mēs zinām, ka tā nav, bet mēs visu laiku uzturam šo mītu, ka šī pasaulē ir perfektā taisnīguma vieta. Ja tu dari labu, tu saņem labu. Ja tu dari sliktu, tu saņem sliktu. Ja tu esi labs cilvēks, tad tev ir Dieva svētība. Nu, vai jūs esi ticīgs, vai kaut kāds tur svēts cilvēks, tev ir Dieva svētība. Ja tu esi grēcinieks, ja tu esi ļaunais, tad Dieva svētības tev nav, un tad tavā dzīvē tev slikti klājas. Vai jūs neesat dzirdējuši? Tā ir doma, kuru mēs atkārtojam. Vienu to sauc par karmas likumu, vienu to sauc par Dieva taisnīgumu, man pilnīgi nav, kā mēs to saucam. Bet pamatideja ir tāda, ka mēs tēlojam to, ka šajā pasaulē viss notiek taisnīgi. Uzminiet, kāpēc? Tāpēc, ka pasaules vēsturi un reliģiskās sistēmas raksta uzvarētāji. Un uzvarētājiem ir ļoti svarīgi pateikt, ka tas, ka mēs uzvarējam, bija taisnīgi. Un tas, ka tie tur mira, ir tāpēc, ka viņiem bija jāmirst. Un tāpēc šis taisnīguma tāds nu, mīts par to, ka eksistē tāda metafiziska taisnība šajā pasaulē, ir ļoti izdevīgs tiem, kur atrodas varas pozīcijās. Jo tad viss ir kārtība. Es esmu varas pozīcijās, tu esi mans vergs, un tas ir taisnība. Un principā, ja tu ļoti centīsies, varbūt arī kādreiz kaut kas būs. Bet nu, mīļais draugs, šobrīd ir tā, kā tas ir. Un ja nebūtu šī taisnība spēkā, tad jau es nebūtu tavs kungs un ķēniņš. Un tad jau es nebūtu tas bagātais, tad jau tu būtu tas bagātais. Nē, bet taisnība ir spēkā man pienākas būt pārākam par tevi. Lūk, šī domāšana apstājās un iegūst nenormālu triecienu. Ja mēs pēkšņi pasakām, šī ir pasaule, kurā par grēkiem, par visādām šausmīgām lietām,
ļoti taisnīgi apsūdzēts un notiesāts pēdiņās, protams, viss. Mīls arī pats Dievu. Un grieķu filozofi teica, ka kristieši jūs esat galīgi jocīgi cilvēki. Un kā vispār Dievs var nomiert? Jūs vispār esat, par ko jūs zināt? Kristieši, mēs ļoti labi saprotam, par ko mēs zināt. Mēs saprotam, ka runa ir par Jēzu, kā par cilvēku, kurš mirst, bet mēs sakam, viņā nomira Dievs pie krusta. Saprotat ideju? Tā ir koncepcija, kas saka, šajā pasaulē mēs dzīvojam nevis perfektā taisnīguma pasaulē, bet mēs dzīvojam perfektā netaisnīguma pasaulē. Proti, netaisnīgums ir vienkārši plāta neaptverami dzīvi, kur tie, kur ir pie vainas izsprūta, un tie, kuri nav vainīgi, tie dabūt cits. Tā ir mūsu ikdiena, tā ir mūsu realitāte, lai kā mēs gribētu apgalvot kaut ko pretēji. Un tad mēs, protams, tur varam ieviest iepriekšējās dzīves vai vēl kaut ko, lai attaisnotu to, ko mēs faktiski viens otru netaisnīgi darām. Es gribu, lai jūs šito ļoti skaidri sajūtat. Un līdz ar to, vecās darības ietverā bija iespējams sacīt, ja, piemēram, cilvēks aiziet bojā, ja viņš tur cieš, ja viņam piemetās slimība, ja viņam vēl kaut kas, tad tas ir tāpēc, ka viņš ir slikti uzvedies. Vienā no iepriekšējām reizēm es sacīju, tur ir zināma taisnība, ka tas, kā mēs rīkojamies, tas parādās tajā, ko Dievs mūsu dzīvē var darīt. Draugi, es neatceļu cēloņu sakarības principu. Cēloņu sakarības princips ir spēkā. Mēs varam izdarīt ar savu dzīvi lietas, kas viņas izpost. Skaidrs. Bet es gribu, lai mēs saprotam, ka šajā pasaulē eksistē arī tāda lieta, kā nepelnītas grūtības un ciešanas. Un par tām es nerunāju kā par slimībām un problēmām, bet es runāju par to, ko mēs darām viens ar otru, kā cilvēki, kā sabiedrība, kā kultūra, kā pūles, kas sanāk kopā. Lūk, šajā līmenī mēs esam spējīgi vēlreiz atkārtoši atstumt no savu vidus to, kas mūsu vidū ir tas labākais. Un tāpēc, kristieši teica, kopš pie krusta nomira Jēzus, mums ir pilnīgi mainījusies mums izpratni par to, ko vispār nozīmē nāve, ko nozīmē ciešanas un ko nozīmē arī tas, ka kāds vai mēs vai citi šobrīd cieš un nes krustu un mocās. Ja līdz tam mēs varējām šaubīties un varējām teikt, ka varbūt viņi šobrīd nes to krustu un sabiedrību viņus atstumj, sabiedrība par viņiem ņirgājās, tāpēc, ka viņi tiešām ir obligāti nepareizi. Un Dievs nav ar viņiem. Tad kopš Jēzus nāves mēs tā vēl sacīt. Jēzus nāve, Dieva dēva nāve, rehabilitē visus sabiedrības veidotos grēkārus un upurus. Zināt, ko nozīmē rehabilitē? Tas nenozīmē, ka viņi uzreiz augšām ceļas, bet tas nozīmē to, ka mēs pēc saprotam, šie cilvēki cieš nevis tāpēc, ka viņi ir grēcīgi un nepareizi kaut ko izdarījuši, bet viņi cieš tāpēc, ka sabiedrībai vajag, lai kāds mirtu un cieš. Kā mēs to zinām? Tāpēc, ka mēs zinām, ka tas notika ar Jēzu. Lūk, tas ir mūsu arguments. Tas ir mūsu manifests, kāpēc mēs sakām, ka tas, ka mums vajā, vēl nenomazīmē, ka mēs esam vainīgi. Atceroties pagājušo reizi. Jā, viņš nebūtu vainīgs, mēs tev nebūtu viņu nodevuši. Pilātam saka, tie, kas Jēzu atvedi. Ļoti spēcīgs arguments. Bet nē, mēs tam liekam pretī, mēs esam spējīgi nodot arī Jēzu. Atkal un atkal, draugi, es gribu, lai jūs sadzirdat šo te tīri praktisko, tīri sabiedrības līmeņa gudrību, kas šajos tekstos ir ielikts. Mainās nāves nozīme. Mainās tas, ko tā rāda, par ko tā stāsta, ja tā tīkstē. Ko tā izsaka par to, kas cieš. Un starp citu par to augšā celšanos, es nemaz neesmu tik ļoti tālu no patiesības, jo dažos evaņģēlijos, paralēlijos tekstos tiek sacīts, ka tad dienā, kad Kristus nomira, tad mirkli, kad viņš nomira, kas notiek, atceroties vēl. Lasījuši jau nedēļ. Tur aptumšojās debesis, vai ne? Un cilvēki domā, tāpēc, ka Dievs bija dusmīgs. Uz Jēzu par mūsu grēkiem. Nē! Dievs bija dusmīgs par to, ka mēs viņa dēlu iznīcinām. Pasaules satums. Tas tāds ļoti tāds.
Nu, tiek zemeslīdz pārplīst, lielais priekškars, templī, visādas lietas notiek. Un daudzi svētie ceļās augšā no kapiem un parādās pilsētā. Un tad mēs tā varam tā iedomāties, kā tas tur notiek, ka viņi tur ceļās augšā no kapiem, parādās jautājums, kur viņi palika pēc tam un tā. Bet jūs saprotat, par ko ir stāsts? Šie svētie, šie nomocītie pravieši, kurus mēs esam uzskatījuši, ka mēs viņus taisnīgi nomocījām. Tanī brīdī, kad mēs taisnīgi nomocam Dievu, tiek momentā reaguotā. Tas ir, ko šis stāsts nozīmē. Viņi ceļas augšā. Viņi vairs nav kapā, viņi nav vairs beigti Dievu nosodīti, Dievu atrast. Nē, izrādās, viņi ir bijuši tuvāk Dievam nekā tie, kas viņus iznīcināja. Kā mēs to zinām? Tāpēc, ka Jēzus. Kā mēs zinām, ka nav labi šobrīd nolinčot kādu? Pat, ja viņš ir tiešām jocīgs. Un pat, ja tiešām tur ir zinām problēma. Kāpēc nav labi klūpt visu? Tāpēc, ka tieši tā mēs izdarījām ar Jēzu. Lūk, tas, kas notika ar Kristu, mūsu kristīgajā izpratnē, maina vēl līdz atkārtoši to, kā mēs pieejam savstarpējiem jautājumiem. Kā mēs lietas redzam. Jo mēs ieraudzījām tik spilgti to, kā atšķirās cilvēku spriedumus un taisnību izpratni no tā, kas ir realitāte. Jo Jēzu notiesāja visnotaļ likumīgā veidā. Visnotaļ likumīgā veidā. Un tas vēlreiz parāda to, ka visa mūsu ideja un mīts par to, ka mēs esam viena taisnīga sabiedrība, kas vienmēr rīkojamies pareizi, pilnīgi nedara. Mēs esam cilvēki, kas esam spējīgi izdarīt ļoti daudz postu. Nu, šis teksts ir jūsu priekšā. Es šoreiz pārmaiņas pēc viņu visu nelasīšu, tāpēc, ka mēs skatos uz pulksteni, mēs ejam laikziņā pārāk lēnus priekšu. Man gribas daudz runāt par vienu to pašu, bet es gribu vēl vienu slāni jums atgādināt. Kādā no iepriekšējām sezonām es esmu runājis daudz vairāk par šo jau manis pieminēto 3. Mozes grāmatas 16. Nodaļu, kur ir aprakstīts centrālais jūda tempļa rituāls. Templim savā ziņā tur bija daudz lietas, kas tajā notika, bet viens no viņa galveniem uzdevumiem bija nodrošināt to, ka tauta spēja pastāvēt. Un tauta spēja pastāvēt tad, to visi saprata. Tauta spēja pastāvēt tad, ja kaut kādā veidā ik pa brīdim viņa tiek galā, tiek atrisināts jautājums par cilvēku grēcību. Proti, kas ir grēks, arī par to esam runājuši, tas ir visi tie veidi, kā mēs netrāpam mētī ar savas dzīves īsto uzdevumu. Grēks ir tas, kas liek mums savā starpā naidoties, kas liek mums būt neapmierinātiem ar dzīvi. Tas kaut kur ir jāvien. Un Dievzalmas tempļa galvenais uzdevums bija veikt šo izlīdzināšanās vai salīdzināšanās, izlīguma rituālu, kura mērķis tātad bija nodrošināt to, ka var pastāvēt tauta, ka var pastāvēt beigās varbūt visu šī pasaule. Un šajā 3. Mozes grāmatā, 16. Nodaļā ir aprakstīts rituāls. Ja jūs esat vidusmēra cilvēki, tad izlasot šo nodaļu jūs neko daudz nesaprotat. Es domāju, vēl vairāk, jūs vispār lasot 3. Mozes grāmatu, varat brīnīties, kāpēc jums viņš būtu jālasa. Tad es jums atbildēšu, dēļ šis 16. Nodaļas pamatā. Nu labi, mazliet pārspēlējot. Bet, kas ir šajā 16. Nodaļā? Tādēļ ir aprakstīts rituāls, kurš bija jāveic reizi gadā, un kurš uzskatāmā veidā parāda to, par ko es runāju. Bet jūs piekritīsieties viņu izlasīšanas, jūs paklausīties vienkārši. Un jūs piekritīsiet, ka pirmajā brīdī šis teksts izklausās varbūt ļoti nesaprotami un varbūt pat otrādi izklausās, nekā tas īstenībā ir domāts. Es nolasīšu šo tekstu. Tie ir daži fragmenti, es izņēmu dažas lietas sārā, kas varbūt neatiecas uz tēmu, lai mēs tātad šo rituālu paklausāmies. Tātad vecā derība sacīja, ka Dievs savu svētību un savu klātbūtni cilvēku vidū nodrošina caur to, ka mums ir šī vieta un iespēja ik pa brīdim, respektīvi vismaz reizi gadā, veikt šo salīdzināšanās rituālu.
Un vienkārši paklausieties šajā tekstā un pamēģiniet atbildēt uz jautājumu, kas šeit ko nozīmē, simbolizē un dara. Un jūs šajā tekstā, starp citu, atradīsiet saknes pašam šim iedzienam grēkās, ko mēs šobrīd lietojam arī pat sarudbalotas līmenī, kad mēs saprotam, ka kāds tiek padarīts pa grēkās. Tas nāk tieši no šeit. Tas teiks ir tāds. Kungs teica Mozum, saki savam brālim Āronam, kas tātad bija galvenais priesteris Izrēlā, lai viņš neiet svētvietā aiz priekškara, jebkurā laikā, ka viņš nemirst. Jo šeit uz pārsaga, pāršķirstu, es parādos mākumi. Bet Āronam ir jānāk uz svētvietu tā. Viņam jāpienas ir vērsēts grēku upurim un auns sadedzināmam upurim. Viņam jāapvelk linu virsvārki un lai linu īsbiks viņam ir uz miesas, lai viņš apjožas ar linu jostu un apsien linu turbānu, tās ir svētās drāmas. Lai viņš mazgā ūdenī savu miesu un to visu apvelk, un tad, lai viņš prasa no Izraela dēla sapulces sev divus ārus, grēku upuri un vienu aunu sadedzināmam upuri. Tad, lai Ārons pienes vērsi par grēku upuri sev pašam, lai panāktu izlīgumu par savu un savu nama grēku, un tad, lai viņš ņem abus ārus, un lai tos atved kunga priekšā pie saiešanas telts durvīm, un par abiem āržiem, lai Ārons met lozes, vienu lozi, kungam un otru Azazēlam. Neviens nezin, kas ir Azazēls, izņemot to, ka tas esot tūkstneša tēviņš. Vēlns. Ok. Tātad divi āži veto kunga priekšā pie saiešanas tev durvības, tad pabiem āžiem, lai Ārons met lozes, vienu lozi kungam, otru Azazēlam. To āzi, kuram krīt lozi kungam, lai Ārons upurē par grēku upurē. Āzi, kuram lūza krīt Azazēlam, lai viņš dzīvu nostāda kunga priekšā un veicot izlīgumu par grēku, lai tad aiztrenc to tuksnesi pie Azazēlam. Tā, lai Ārons pienes vēsi par grēku upuru sev pašam, un tad, lai viņš nokauja grēku upura āzi par tautu, un lai nestā asinis aiz priekškara, un lai viņš slaka ar tām pārsaga pārderību šķirstu un pārsaga priekšā, tā, lai viņš veic izlīgumu par grēku pret svētvietu, Izraela dēla nešķīstības dēļ par viņu pārkāpumiem un grēkiem. Kad viņš iet svētvietā veikt izlīgumu par grēku, lai saiešanas teltī nav neviena, kamēr viņš iznāk laukā veicis izlīgumu. Un kad viņš ir veicis izlīgumu par grēku pār svētvietu un saiešanas telti un altāru, tad, lai viņš pieved to otru dzīvo āzi. Un lai Ārons liek rokas dzīvajam āzim uz galvas, un atzīst pār to visas Izraela dēlu vainas, visus viņu pārkāpumus, visus viņu grēkus, lai viņš uzkrauj tos āzim uz galvas, un lai kāds norīkots vīrs to aizdzen tuksnesī, un lai āzes aiznes visas viņu vainas uz tukšu zemi, lai āzi aiztrenc tuksnesī. Un tad Ārons, lai nāk uz saiešanas telti, novelk linu drānas, ko bija uzvilcis, iedams uz svētvietu un atstāja tās tur, viņš mazgā mies ūdenī, uzvelk savas strānas un iet upurēt sadedzināmo upuri par sevi un visiem pārējiem. Un arī tas, kurš bija aiztrenis sāzi Azazēlam, lai mazgā savas strānas un mazgā mies ūdenī, un pēc tam viņš var nāk no. Jūs klausaties? Uzreiz viss skaties. Ir tā, nu, jūtams, ka ir iekšā gudrība. Ko mēs nevaram saprast? Es speciāli to nolasu, draugi, tāpēc, ka tā ir tā traģika garā dzīvo, ka Bībeles teksti jau nemaz nebija domāta, lai vakaros mēs viņus tā vienkārši lasītu. Viņi ir liels tekstu depozitārijas, kuros ir saglabāti visādi fragmenti un visādi gudrība, kura prasa zināmas komentārs. Bet īsā versija pārstāstam vēl šo tekstu. Tātad vienreiz gadā augstam priesterim jānovelk visas savas cēlās drēbes, visas tas, kas viņu padara par augsto priesteri. Un jāapvalk ārkārtīgi vienkārši linu audekla apģērbs, par kuru bija sacīts, ka tas ir izausts viscaur no viena gabala,
tāpēc, ka viņam bija jābūt bez jebkādām šuvrēm, bez jebkādas nepilnības, tātad ir viens tāds linu audeklis, kurā viņš būtībā ietinās. Viņš novelk visu nost, uzliek visu, to es laikam izlaidu, bet uzliek visu tikai augstā priestēja tādu plāksni, kurā bija tāda, kas bija viņa vairs atribūts, nu kā mācītājiem krusts būtu apmēram tā. Un viņš upurē, mēs nesaprotam kāpēc, bet viņš nu upurē par saviem grēkiem, jo izrādās viņš ir galīgi nešķīsts un nevarīgs, un viņš gatavojās tam lielajam uzdevumam, mēs nesaprotam kāpēc, bet nu labi. Un tad viņš prasa divus ārus, viņam atver divus ārus. Divus. Un tiek mestas lozes. Oh, Bībelē lozēšana. Bet nu labi, tiek mestas lozes. Viens ir kungam, un tas ir Azazel. Tā kā mēs latvisko tulkojumu lasam, mēs nesaprotam lietas būtību. Jo lietas būtība ir tajā, ka tiek izgatavotas divas plāksnītas vienā. Un uz vienas ir rakstīts tas kungs, četri burti, JKVH. Un uz otras ir rakstīts Azazels. Tātad viena plāksna saka Dievs, otra plāksna saka Vēlns. Un šīs divas plāksnas tagad nejaušā veidā ir jāuzskarēt kaklā vienam vai otram. Es nezinu, kā viņi to darīt, neviens to nezinu. Bet pamat ideja tajā, ka beigās vienam āzītim viens āzītis ir tagad kungam vai kungs, tā plāksnīta kunga vārda ir viņam kaklā otram, ir kaklā plāksnīta vārda uz zemā. Tad, ko dara augstais priesteris, kuram pašam, uz, kā jau teicu, uz grūtību ir plāksni, augstā priesteru plāksni, kur bija arī rakstīts kunga vārds, JKVK, viņš nogalina, nokauja šo te vienu no āršiem, to, kam rakstīts virsū vārds kungas. To viņš nogalina. Un ar tām asinīm viņš aiziet vissvētākajā vietā, pašķir priekšgaru, iziet cauri tempļu tātad vissvētākajā vietā nonāk, kur ir tāda akmens plāksne, būtībā viss derības šķirsts, un virsū ir uz šķirsta vāka, tāds saišs ķerobi un tā tālāk, un tāda interesanta tāda vieta. Un tur viņš slacīja šīs asinīs. Viņš tā kā šķīstīja to vissvētā kuriem. Un tagad viņš to ir izdarījis, tad viņš iznāk laukā, un no tām asinīm viņš apstaigā visu templi, to es izlēdu, jo varu jautri būtu to visu dzirdēt, ko viņš visu dara. Un tad, kad viņš to ir izdarījis, tad viņam atveda otro āzi, to dzīvo vēl, kas ir dzīvs. Un tad viņš liek rokas virsū un dara zināmus visus grēkus. Tātad visus pārkāpumus, visas vainas. Tās tiek uzkrautas šim te āzīti. Un šis āzīts ar kādu laipnu cilvēku tiek aizvests tūkstnesī, piesiec pie koka vai mieta, Azazelam, Vēlnam. Nu, ļoti vienkārši jūs varat iedomāties, kas ar viņu tur notika, tad, ka viņi atgriezās atpakaļ. Pēc kādu laiku varēja aiziet apskatīties, ka tikai striķīts karājās, ja? Jo, protams, tūkstnešus vēri visu bija izdarījuši, tā ka tu nekas pārnēja. Līdz ar to Azazels bija paņēmis savu darbu. Un tāda augstais priesteris atnāk, novelk visu savus svētās drēbes, un viņš ir pabeidz šo rituālu. Uz šī rituālu balstās pasaules. Tāds bija pieteikums. Kā tā? Kas pa murgiem? Kas pa murgiem? Mēs civilizēti cilvēki. Mēs saprotiet vispār savu mūžu. Ja neesam tur visu nokāpuši pašrūcīgi. Apēduši esam, bet tas ir cits kā. Bet mēs neesam, teiksim, roku likuši klātmeniem. Ja? Kāds tur, kā pasaule var balstīties uz šādiem murgiem? Bet redziet, tie nebija murgi. Īstenībā, kā jau esmu daudzreiz jums to teicis, sabiedrība nepārtraukti darbojās, meklējot kādu nogalinātu un meklējot kādu izstumt no savu vidus, kas starp citu ir viens un kas pats. Simboliski mēs nogalinām atstumjam. Un praktiski mēs ļoti bieži nogalinām arī tos, kurus mēs atstumjam. Bet par ko ir stāsts? Austam priesterim jāatsakās no visas savas cilvēciskās identitātes. Viņš apvelk šo balto tērku, kur visur rakstīts JKVH kungs. Un viņš pieved, viņam pieved divus āžus, identiskus tāpat vīnus. Un viens no tiem āžiem dabū lozi tas kungs. Viņiem abiem diviem karājas kaklā viens un tas pats uzmanīt. Tagad uzminiet, kas notiek tādī brīdī, kad austais priesteris nogalina šo āzīti, kurš nesarīja uz sevi, šo kungu vārdu. To pašu vārdu, ko uz sevis nes, arī augstais priesteris. Jūs saprotat mazliet simbolu? Nē. Ļoti godīgi atbildi, ļoti pareizi.
Atbilde ir ļoti interesanta, draugi. Vecā derībā bija priekšstats, ka aiz priekšā mājo Dievs. Ir šī pasaule, vai ne? Ir viss, kas mums te notiek, ir templis, tur drīkst ienākt tikai svētā ļaudis. Un tad ir priekškars apstrādāts ar augu un dzīvnieku attēliem izšūts. Liels biezs tepiņš. Un ar šī tepiņa mājo Dievs. Un tur neviens cilvēks nedrīkst ieiet, jo, ja viņš tur iet, viņš ir beigts. Tad viņam jāmūs. Kā jums liekas, kas ir tas priekšs? Ja es mazliet aizdomāsities, tad jūs redzēsiet, ka tā ir robeža starp šo pasauli un to pasauli. Mūži. Tā ir robeža starp dzīvi un nāvi. Jo kungs mājo vienā citā līmenī un citā realitātē nekā notiek mūsu ikdienas dzīve. Un tāpēc tu nevari nokļūt šajā vissvētākajā vietā, nekā savādākā, tad, ja tu nomirsti. Ja tu nomirsti, tad tu nonāc debesīs. Nu, vēl tagad mēs to sakām, ne? Ātrākais ceļš uz debesīm piedalīt. Bet savādāk ne. Tu nevari vienkārši tur iet, jo tad tu neesi iekāpējis. Tad tu esi zaimojis vienkārši uz sistēmu. Vienīgais, kad tu drīksti iet aiz priekškā, ir vienīgā reize gadā. Bija tad, kad tika nokļūt šis ārsts, kurš nes to pašu vārdu, ko tanī brīdī nes arī augstais priesters. Un jūs sākat saprast šo simbolu, ka augstais priesters aiziet aiz priekškara tikai tad, kad kāds ir mirs. Šai gadījumā šis ir šis dzīvnieks, kas mirst viņu vietā, jo savādāk augstam priesterim būtu jāmirst. Tad jau viss, mēs viņu aiz nemūžam neredzēt. Bet šobrīd mirst tas āzis, viņš ar šīm asīnīm aiziet tajā visvētākajā vietā, slacīja tur to derīt šķirsti virsu, un pēc tam viņš atgriežas atpakaļ un veic šķīstīšanas rituālu visā tētā. Ko nozīmē atgriezties atpakaļ? Ja aiziet aiz priekškara, nozīmē novietot. Tad atgriezties atpakaļ, nozīmē ko? Augšā celties, vai ne? Augstais priesteris šai gadījumā personificē, un šis ir tas vecās derības ģeniālais pieteikums. Personificē nevis cilvēku, kurš meklē Dievu un rezultātā saprot, ka vienīgais veids, kā Dievam tuvoties, ir, ka tu viņam padod kaut ko un viņš to saplos, bet viņš personificē Dievu tādā veidā, ka tas ir Dievs, tas ir kungs, kurš caur šo upur dzīvnieku simboliski mirst. Un augstais priesteris, kas personificēja to pašu kumu, beidz šo rituālu. Ja jūs bišķiņ kaut ko atceraties vēl no stāsta par Jēzu, jūs sākat saprast, kā tas notika pie Jēzus, kur bija viens cilvēks, kurš miera un augšā cēlās. Šeit tas notiek simboliskā veidā. Un tad otra stadija ir, ka visi grēki tiek uzkrauti otra māzim, kas ir faktiski spoguļātājs no tā pirmā. Kurš tiek pasludināts par dēmonu, kurš tiek pasludināts par Azazēlu. Un šim te grēkāzim tiek uzkrauti visi grēki, visas vainas, visas problēmas, un viņš tiek aizstriegts prom ārpus nometnes, ārpus pilsētas, tūkstnesī, ar kādu laiku cilvēku. Un tādā veidā vecās derības rituāls mums rādīja, kā notiek pasaules pastāvēšana un atjaunošana. Pasaules atjaunošana notiek caur to, kā visus savus grēkus mēs uzkraujam kādam, kuru mēs sūtam pie velna, vēl vairāk. Mēs viņu uzskatām par velnu, jo mēs vienmēr savus grēkus demonizējam, mēs uzskatām, ka viņi ir paši ļaunāki cilvēki. Mēs viņus raidam prom, uzskatīdam, ka tādā veidā mēs atbrīvojamies no ļaunuma mūsu vidū, aizmirstot, ka tas ļaunums mūsu vidū ir nevis mūsu vidū, bet mūsos pašos. Bet kas ir tas interesantākais? Svētību dod nevis tas Azazēla āzītis. Tur mēs kalpojam kaut kādam mistiskam dēmonam, un mēs sākam, man nesaprotam, no kurienes viņš nāk. Kungs pats mums pavēla, vai ne? Mēs varētu teikt, varbūt Dievs to tā grib. Vienkārši parādās dēmona vārds, parādās vienkārši kaut kāds spēks, kuram ir vajadzīgs āzis, punkts. Bet šīs pasaules pastāvēšana un dzīvība ir atkarīga no tā, ka tas otrs āzis nemitīgi mirst. Pasaule pastāv, tāpēc, ja tā tiks teikt, ka nepārtraukti, nu tagad tas būs ļoti tieši,
nepārtraukti Dievus sevi upurē šīs pasaules labā. Tātad mēs domājam, draugi, ka mēs grēku dabūjam laukā no sevis ar to, ka mēs aiztriecam kādu pie vēlmu, bet faktiski tas iemesls, kādēļ mēs pastāvam, ir nevis tādēļ, bet tas īstais iemesls, kādēļ mēs pastāvam, ka Dievs nepārtraukti mūs pacīr un piecieš visu mūsu ļaunumu. Un šī pasaule ir tāda paradoksāla vieta, kurā Dievs, kā lai pasaka, paslēp sevi, viņš atdod sevi šo savu dzīvību, lai mēs varētu būt, lai mēs varētu pasaka. Jūs jūtat, cik tā ir atšķirīga izpratne par upuri, no tā, ko mēs esam pieraduši domāt. Mums ir pieredze domāt, ka upuris ir kaut kas, ko mēs pienesam dieviem. Salīdzināšanas dienas rituāls mums rāda. Ziniet, kas ir upuris? Upuris ir tas, ko Dievs piedasa mūsu tēvi. Šī realitāte mūs pacieš. Šī realitāte visu laiku cieš. Šī realitāte visu laiku īstenībā velta savu spēku, atdod sevi, lai mēs varētu dzīvot. Jūs apsēžaties pie galda. Ja jūs varat ļoti uzskatām to redzēt, kā jūs dzīvojat tāpēc, Mies. Jūs tā nedomājat par laimes, tā varētu slikti teikties tā lieta, ja mēs tā aizdomātos par to, ko mēs darām. Bet realitāte ir tā. Visu laiku, kamēr tu vien dzīvo, tas ir uz tā, ka kāds savas asins pumpēt ir iekšā. Visu laiku. Visu laiku. Un savukārt tas, ko mēs darām, ir, ka mēs visu laiku radām šos grēkārus, kurus mēs triecam prom no sevis. Mēs domājam, ka tādā veidā mēs attīramies, ka mēs uzlūkojam savu dzīvi, ka mēs kļūstam Dievu. Un redziet, draugi, ja jūs šo informāciju mazliet zinat un saprotat, kāda ir starpības ar pagānisko izpratni par upuri un to ļoti neparasto veidu, kā vecās darības rituāli to rāda, tad jūs varat saprast, kā kristieši skatījās un ieviet. Viņi sacīja, tas, ko augstais priesteris tur vecās derības laikos simboliski darīja. Viņš jau pats nemīra. Viņš jau tikai apvilka tās īpašās drēbes, uzkāra kaklā plāksnīti, āzītim plāksnīti, āzītis mirst. Es dzīvoju, pēc tam es novēlu drēbes, nomazgājos un atkal esmu kungs un ķēniņš, jo es esmu augstais priesteris, man ir vārā un teikšana. Tad Jēzū tas notiek īsti. Un Jēzus savienojas visas trīs šīs personas. Visi šie trīs āži, divi, respektīvi, divi āži, visi trīs āži, divi āži, tas cilvēks. Varbūt nebija nepareiz. Respektīvi, visi trīs savienojas vienā personā. Vienā personā. Jo no vienas puses Jēzus ir tipisks grēkājs, kurš tiek piesists krustā, ārpus pilsētas, prom vai ne, tur kaut kur. Nu, neviens mēs negribam, mums te ir, kas uzvedas piepienklis vai karāto kalns, vai ne? Savā laikā, vai ne, kāpēc karāto kalns? Tāpēc, ka tur karātos bija. Nu, negribās gluži visu laiku kārt cilvēks sev pie dzīvo pie durvi, vai ne? Nu, tas kaut kā tā nepatīkam, zin kā. Tad mēs aizinām tur mēs viņus visus pakaram. Ja kādam gribās, var aiziet apskatīties, vai ne? Ka viss ir beigti. Bet tā citā, ne mūsu vidu. Respektīvi, grēkārus mēs negribam redzēt mūsu, un mēs gribam iztriekt viņus ārā. Jēzu, tas piec precīzi notiek. Lūk, tas, kas vecā derībā ir simboliski, tas, kas mūsu dzīvē ir reāli, tas Jēzu atkal kļūst reāli. Viņš ir tas, kas mums parāda tos dziļākos mehānismus, kas mūs uzdarbūt. Runa nav par āžiem, runa nav par kaut kādiem ākstīšanos. Runa ir par reālām lietām. Mēs tos cilvēkus dzenam laukā. Tā tas notiek ar Jēzu. Tas cilvēks, kas tur tiek pieminēts, kā labprātīgi cilvēku roku, viņš ir jāaizved līdz tam mietam un jāpiesina tas ācis pie koka. Ja? Tas labais cilvēks jau citos evaņģēlijos tiek pat vārdāms. Kirēnijs Sīmans, vai ne? Kurš nesa Kristus krustu, tad, kad viņš vairs nevarēja to darīt. Pilnīgi vienkārši savunāts cilvēks, vienkārši viņš cilvēks nes šo krustu. Bet, ja es tiek piesis ārpus pilsētas, ārpus nometnes, speciālā vietā, kas sauc par galvaskausa vietu,
Es kāpēc? Nu, tāpēc, ka droši izskatījās pēc Galskausa. Nē! Visticamāk, tev nav sakārt pēc, ar izskatu pēc Galskausa, bet izskats ir tur tā Galskausa biedrie. Kāpēc? Kā es domāju? Tāpēc, ka mēs arī zinām, kur ir karātava kalns. Ja? Tas nav tāpēc, ka viņš izskatās pēc karātavā. Bet tas ir tāpēc, ka mēs zinām, kas tur notiek. Tā ir tā vieta, kur regulāri tiek izpildītās. Un Jēzus tiek piesis krustā līdz ar diviem pārējiem, atceroties, mēs runājam par Barabu, par to, ka ir bijusi sacelšanās, Jēzus tiek samainīts pret Barabu, tāpēc, ka cilvēkiem patīk šis te karaivīgais mesija, Jēzus tiek piesis pie krusta, piesiets pie koka. Jo to krustu arī ļoti interesanti, man nav laika, tagad tajā visā ietikšā, bet nāpa krusta ir trakli, kuras galvenais uzdevums pie cilvēku nomūts. Izstiepjot viņam rokas, pie tam krustā sita nejaucāt plaukstām, plaukstas varētu noplīst no cilvēka svara, tie vienkārši izplīstis sārā. Sita šeit zem, respektīvi pie plaukstas locītājus, tā lai tu turies labi, vai ne? Tā tālāk un neprojām. Piesita ar izplastām rokām, piesirēja parasti vēl, lai nu tur nenokrīt nost nejauši kaut kas nenoplīst. Un cilvēks mira nosmūt. Jo tad, kad tu ar visu svāru iegulies šajās izplastīrās rokās, tad nav iespējams vairs normāli izplūst elpu, un rezultātā tu nosmūts. Vienīgais veids, kā tu vari nenosmakt, ir, ja tu, piemēram, atbalsties pret kaut ko. Un tad atkarībā no tā, cik ilgi gribēji tev mocīt, varēja būt divu variantu. Vai tev vienkārši savu kājā nesit vienu nagu, un tad tu varēji smukti par to nagu atbalstīties, jūs varat iedomāties apmēram, cik tas ir patīkami. Tad tu pāris reizes var iegūt elpu, un tad tu atkal laidies tajā, ka tu nevari elpot, kamēr tev krauņi sākās. Vai otrs variants tev uztais pat soli, kaut kādu mietu, uz kuru tu vari to tā arī atbalstīties vai apsēsties. Kā rezultātā tu varēji tur pāris dienas, ja, tā ir sakot ar 3-4 dienas, lai nagarā nomiet. Jo krusta nāves mērķis ir nevis noteikti cilvēku. Krusta nāves mērķis ir parādīt, ka nekad mēs nedrīkstam darīt tā, kā darīja šis cilvēks, jo tad ar mums notiks tikpat slikti. Ja? Cilvēks tiek krustā kails, tad tām pāris dienām, protams, tur notiek visi fizioloģiskie procesi, tur ir mušas, tur ir viss pārējais. Rezultāts ir tāds, ka visi iet garā un vienkārši ir šausmīgā. Tā Roma demonstrē savu taisnību un savu vārdu. Tas bija rūpīgi pārdomāts, izdomāts veids, kā cilvēkus nomāc. Lūk, tas notiek šajā Galskausa vietā, tālu prom no nometnes, tur, kur cilvēki neredz, bet, protams, tur ir kaut kādi skatītāji, vienam arī kādi, ka tas interesē, un Jēzus tur tieks izskrustā. Tātad viņš ir tipisks grēkās. Viņš ir tipisks grēkās. Bet no otras puses mēs priekšņi lasām savu krustu nezdams. Viņš gājas tā dēvēto Galskausa vietu, ir ebrejiski Golgata, kur tie viņi sita krustā kopā ar viņu vēl divus citus katru savā pusē, bet Jēzus tiem pa vidu. Bet Pilāts lika izgatavot uzrakstu un piestiprināt to pie krusta. Uz tā bija rakstīts Jēzus Nācerietis jūdu ķēniņš. Tā uz jūdu lasīšu uzrakstu. Kas tas ir pa uzrakstu uzmanēt? Es jums viņu izstāstīju no vecās derības. Es runāju par kaut kādu uzrakstu, ne? Kādu uzrakstu? Kungs. Par šo plāksnīti. Par šo plāksnīti, kas normālos apstākļos bija augstā priestara kārklā, kas normālos apstākļos bija uz šī te āžvisu. Šai gadījumā tātad tā plāksnīti ir, ka šeit tātad ir kas? Ļoti paradoksāli šī plāksnīti. No vienas puses tas ir apsūdzības teksts. Šeit ir vēlens piesis krustā. Zaimotājs, Jēzus jūta ķēniņš. Ne? Tas ir viņa soda apraksts. No otras puses, jūs visi esat redzējuši, ka tas būtu sinrīgi. Jēzus Nazarēna reks judājām. Šie četri burti, nu, vistiešākajā veidā, mums vēl paralēlis ar to, ka te ir apraksts un uzraksts, kas izsaka tos, kas viņš patiesībā bija. Tātad viņš ir tas āzis, kurš tiek aizstāvēts pie Azazēla, un viņš ir vienlaikus tas upuris, kurš nes šo kunga vārdu. Jo patiesībā kristieši vēlreiz saka, viņi ieraudzīja un saprata,
ka īstenībā šeit viss sapūst kopā. Šeit tas, kurš tiek upurēts Dievam un tas, kurš tiek upurēts velnam un kā Dievs, tas viss plūst kopā. Jēzus ir šis Dieva izraudzītais upuris. Respektīvi saprota domu. Nevis Dievam vajag kā nogalināt. Viņš saka, nu šodien ņemšu Jēzu. A, ne, nu rītā, ja? Nē. Dievs nonākdams mūsu vidū. Tad, kad Dievs ir mūsu vidū, ziniet, ko viņš dara? Viņš atklājas tajos, kurus mēs sitam krustā. Viņš atklājas tajos, kurus mēs nomocam. Pilāts liek uzrakstīt šo uzrakstu. Tur vispēcēs saka, tur nerakst, ka viņš ir. Jūdu ķēniņš raksta, ka viņš ir sacījis, tātad raksta Azazēls, neraksta Dievs. Tātad, bet Pilāts saka, ko esmu rakstījis, to esmu rakstījis. Viņam ir kaut kāda sava izjūta un par to var domāt, kāpēc. Bet tad mēs lasām karēvi, kas bija situši Jēzus krustā, ņēma viņa virsdrēbes un sadalīja uz četriem, katram karēvim pa daļai. Un tie ņēma arī kreklu, bet tas nebija šūts, bet no augsts vienā gabalā no augšas līdz apakšai. Tad karēji viens otram sacīja, nesaplēsīsim to, bet lūzēsim, kam tas tiks. Tā piepildījās raksti, tie mans drēbes sadalīja savā starpā un par manu apģēru tie meta kaulīgus. Tā darīja karēji. Mēs sapratat atkal. Mazliet pārdomājot to, kas tur notika reportāžu tā, tad no otras puses Jānis redz divas lietas. Viņš redz, ka Jēzus ir apģērbies šajā ļoti vienkāršajā audeklā, kas bija jāvalkā augstiem priestiem. Lūk, šeit ir viens augstais priestērs, kurš nevis upurē citus, bet patiešām vārdu burtiskā nozīmē upurē sevi. Viņš neizraugās kādu citu savā vietā. Viņš pats ietais šī aizskrēta. Viņš pats mirst šajā krusta nāvē. Un tas tiek parādīts savu to, ka lūk, viņam ir šis te apģērbs, kas ir no viena audekla. Un, kā smējies, Romas karavīri, šo apģērbu sadalu ar lozēšanas palīdzību. Un arī šo lietu mēs jau esam kaut kur dzirdējuši. Tad iznāk tā ļoti interesanti, ka visi šie galveni elementi Jēzus nāvē sanāk kopā. Un tad, kad viņš mirst pie krusta, notiek ļoti interesanta lieta. Un to es gribētu, lai jūs pievēršat uzmanību. Tas ir, kur ir aprakstīt Jēzus nāvē. Tad, ja es zinātams, ka viss jau pabeigts, lai piepildītos rakstus, acīja man slāpst, tur stāvēja draugs, pilns ar retiķi, tie aptina ap īzaps stiebru sūkli, piesūcinātu retiķi un cēlu to pie viņa mums. Tāpēc, ka tas bija likums, ka tev ir jāpadzird arī tavs uz lielākais ienaidnieks, nu, bet tas nav etiķis, īstenībā tas ir saskāpis vīns, bet nu labi. Un šo etiķi nobaudījis, ja es sacīju, nu, viss ir piepildīts. Respektīvi, viss ir noteicis tik slikti, cik vien tas ir. Pat šo pēdējo malku, kas ir svēts likums līdz pat mūsdienām, vai ne? Šo pēdējo malku viņam atsaka. Ja tam atsaka ļoti rafinētā veidā. Un tāpēc viss ir piepildīts līdz galam. Un tad mēs lasam un galvu noliecas, viņš atdeva garu. Un interesanti, ka vecais tulkums sacīja atdeva garu Dievam. Tā doma, ka te ir vienkārši pateikts, ka viņš noliec. Bet tas atdeva garu nav. Jā, viņš nomier, bet Jānis izvēlās ļoti interesantu valodu. Viņš saka, tanī brīdī, kad Jēzus mirst, tanī brīdī, kad viņš iztur līdz galam, kad viss ir piepildīts, un naids mīlestība nav uzvarējis, un viņš mirst nevis ar lāstu vārdiem, bet ar šo piepildījumu sajūtu. Tanī brīdī sāk pār mums atvērties viena pilnīgi cita pasaules uztvere. Jo mēs šeit ieraudzījām vien cilvēku, kurš ne tikai simboliski, bet ļoti reāli iemiesoja un nesa sevī šo Dieva klātbūtni, Dieva tuvumu, kāds viņš patiesībā ir. Un tad mēs lasam citos evaņģēlijos, ka tādī vietā, kad Jēzus mirst, pārklīst priekškars, Jeruzalemes templī, no augšas apakšai. Tagad jūs sākat saprast, kāpēc viņš pārklīst. Tāpēc, ka augstais īstais augstais priestets iet aiz priekškaru, šajā gadījumā Kristus mirst, viņš aiziet aiz šī priekškara. Un mēs lasam noslēgumā, viņš tiek guldīts kapā. Un te tiek Jānis tā diezgan smalka apraksta, ka tas ir Jāzeps no Arimatejas, kas
nāk un izlūdzās to, lai tagad Pilāts ļauj Jēzu noņemt. Un atnāk arī Nikodēmus, un viņi kopīgi ieliek Jēzu kapā. Man jāpaskaidro jums, ka, protams, tajā siltajā klimatā neviens neraka zemē, nevienu. Bet kaps bija tāda, piedodiet tāda, es esmu to teicis, ļoti atvainojiet, ka es tā teikšu, bet tāda vieta, kur izšūt. Jo tā doma bija tāda, ka tu vienkārši noliec vienā alā, teiksim, cilvēku, un viņš ļoti ātri kaut kādos pāris mēnešos siltajā klimatā, sausajā, tur paliek pāris muki kauli, no vēlākais pusgada ilgumā. Un tad tu tos kauls sagrāp vienā čupiņā, ieliec viņu, ja tu, viņš tevi svarīgs, tad viņu ieliec kaut kādā osuārijā vai tādā kaulu laukā, tādā kaulu, tādā kastē, saliec smuki godīgi, lai augšām celšanās dienā viss būtu pie rokas. Un tad tu noliec, teiksim, blakus. Un, ja viņš tev nav svarīgs, tu vienkārši noslauk viņu uzkīniec nākamā. Tāpēc jūs lasat priekšpēdējā teikumā, ka tai vietā, kur viņu sita krustā, bija dārs, un šajā dārzā jauna kapa vieta, kurā vēl neviens nebija gultīts. Latvijas izlasa, viņš nemaz atrast. Tā kā tādā kapā gulēt, kurā vēl neviens nebija nu tā. Bet šeit tiešām stāsts par to, ka tur nav kaut kādi iepriekšēji minušie gulējušanai, jauna svaja kapa vieta, tajā bija viņa nomēja. Un aizvēja priekšā akmeni, kā mēs zinām. Un lieldienas tās sākas ar to, ka nāk sievietes, kuras gribētu tā kā pabeigt to svaidīšanas darbu, un pēkšņi akmens ir nomāts, un kaps ir tūši. Un ieliecoties šajā kapā, viņas vienkārši redz tur divus eņģeļus, šos te ķerubis, kas savā laikā stāvēja pār derību šķirsti plāksni, un viņas vienkārši redz to vietu, kur Kristus ir gulējis, kur ir palikušas viņa asinis, un ir izpildīts šis vecās derības rituāls. Lūk, es gribēju vienkārši, lai jūs saprotat, ka jaunā derība vēlas teikt, ka Kristu pārsteidzošā veidā, ļoti uzskatāmā veidā, piepildījās ļoti daudzi no vecās derības pravietojumiem un tekstiem, jo izrādās, ka tas, kā cilvēki rīkojās, viens ar otru ir samērā šabloniski, samērā konstanti. Un tas, kas mums ir no šī te jāiemācās, ir, ka mēs, kā cilvēki, mēdzam tēlot no sevis taisnīgus, bezgrēcīgus vai vismaz svētus ļaudis, kuri šajā pasaulē daram Dievu prātu. Bet visbiežāk mēs tādā veidā piedalāmies pie darbiem, kas ir, kā jau teicu, diametrāli pretēji tam, kāds Dievs patiesībā ir. Tātad visi šie trešās mūsu grāmatas 16. Nodaļas galvenie elementi bija Jēzus piešķirtās. Un ja jūs varat viņus atšifrēt, tad jums sāk runāt varbūt tās detaļas, kuras līdz tam liekās vienkārši nezinām iemeslu dēļ pieminētas, bet viņus tur visas ir. Un atkārtošu vēlreiz. Vecās darības rituāls gribēja teikt, ka šī pasaule pastāv nevis tāpēc, ka mēs pielabinam Dievu, mēs viņam ienesam sevi vai sev kaut kādas vērtīgas lietas. Bet šī pasaule pastāv tāpēc, ka Dievs ierobežo sev. Dievs iegriež sev rokā. Dievs savu spēku atdod mums, lai mēs redzam. Tāpēc šī pasaule pastāv. Un tas maina, vai grib mainīt, kaldies, teikšu, mūsu perspektīvu uz to, kā mēs redzam viens otru, un kā mēs redzam tos procesus, kas šobrīd notiek sabiedrībā. Šeit Jēzus piepildīja vecās darības rituālu ļoti būtiskā veidā. Šķiet nevar to neredzēt, ir sevišķi, ja to tā pastāst un noliekams priekšā. Bet no otras puses tas trakākais ir, ka mēs savā dzīvē sitam cilvēks krustā, un mēs pat nepamanām, ka tas ir tas pats, un ka mēs darām precīzi to pašu. Un tāpēc tas paradoks ir tāds. Mēs domājam, ka mēs pastāvam tāpēc, ka mēs spējam veiksmīgi atstumt no savu vidus tā to, kas ir atšķirīgs. Bet atbildi ir, ka mēs īstenībā pastāvam tieši tāpēc, ka tas atšķirīgais ir tas, kas dod mums dzīvību, kas mums izaicina, kas liek mums iet uz priekšu. Un visa kristietība ir mācīšanās redzēt, dzirdēt, satvert šo pasauli no tās līdz tam atstumtā perspektīvas, no tā redzējuma,
kurš pirmā brīdī mums likās, ka nu, mums ar to nu, neko kopīgi nebūs. Mēs neko kopīgi neredzam. Tas, ar ko mēs savā laikā dzīvē visvairāk cīnāmies, kā likums pēc gadiem izrādās, mums bijis ļoti svarīgi. Tā ir tiemžēl mums vēl. Un tāpēc, ja mēs turam Kristus krustu savā priekšā, mēs atceramies šo lietas būtību. Nevis mēs tikām upurēti, nevis Dievs mūs notiesāja, nevis viņš mums atņēma dzīvību, lai gandarītu savas kaut kādas vajadzības. Bet patiesība ir pilnīgi pretēji. Dievs nemitīgi atdod sevi. Un tie esam mēs, kuros mājotas vēlas, kuram vajag to āzi saplosīt. Tas maina šo perspektīvu, tas maina šo domāju. Nu jā, kā jūs sacīju, ļoti daudz pavadienu, daudz man izstāstīju, bet piedodiet savu iespēju robežās. Jums ir visas iespējas kaut kur mediatekas dziļumos atrast vēl daudz detalizētāk lekciju tieši par Jeruzalemes templi, par tajā notiekošo, kurš es Jom Kipur rituāls, es mēģinu viņu vēl vairāk tā iezīmēt un ieskicēt. Un, protams, jums ir iespēja atrast arī tieši par Kristus nāvi atsevišķi Bībeles studijas, tā kā turpiniet to darīt, jo pats galvenais ir šajā laikā pirms lieldienām šīs filmas, šīs tēmas sevī turēt. Un tad mēs pēkšņi saprotam, ka tas iemesls, kādiem mēs to saucam par gavēju laiku, par ciešanu laiku, ir ļoti pamatots, jo īstenībā stāsts jau nav par seniem notikumiem. Stāsts ir par mums šodien. Un ja jūs nezināt, kas ir jūsu grēkāži, tad ir tikai divas iespējas. Vai nu jūs esat pilnīgi kaut kā nejūtīgi par to. Varbūt jūs esat grēkāši, tas tā ir. Bet principā tā lietas būtība ir sākt redzēt to, kas patiesībā. Pasaule ir diemžēl cita netaisnība. Un tam tā nav jābūt. Bet lai mēs to netaisnību labotu, mums vispirms ir jāredz, kas ir tas, ko mēs darām pēc otra. Aizsniegums un patiesības. Labi, draugi, mēs mirkli meditēsim, un tad jums būs iespēja pajautāt arī kādas jautājumas. Paldies, viņa draugi, par šo klausimā. Varbūt ir kādu vēl jautājumu, komentāru. Vēlreiz darbūt atgādinu, ka mēs esam aizmirsuši, ka nākamās divas nedēļas. Meditācijas vakar mums vienotiek, neatrācija. Jā, visi šīs lekcijas var dzirdēt mūsu draudzes mājaslapā, mediatekas sadaļā, arī SoundCloud, bet nu, tur būs mājaslapa var iet. Un tad to visu var daļu redzēt un dzirdēt, arī var tikai dzirdēt. Jā. Jā, teiksim, tas viedoklis, es nemācīšu to precīzi pat pateikt tehnoloģiski, kas tas ir, bet tas viedoklis ir, ka tas ir, teiksim, kā tiek rakstīts darbos arī kultūros, ka tas ir vienkārši īpašvārds, kas nu tā norāda šo te tūkstnešu tēmu, es nezinu, jā, tas ir jau daudz. Ja mēs izvēlējāmies uz atrašus, bet mēs izvēlējāmies parādi, bet tāda bija apžēlē. Bet tur izmēr tāds, ka es tikai tā vienā kursu parādi, Tas ir cits, tas nav parādi, bet pie kursu parādi netiek iesists. Tie ir divi viņa līdzdalībi. Un parādi ir viņa vadonis. Un tas tā vieta, kas ir Barabam, Jēzum, teik ierādīta. Tas ir centrā un vienkārši ir divi pie krusta. Jānis ar to milzīgi neizvēršās, bet citi evaņģēlijas saka, ka viens no tiem saka, nu mums pienākās, kā mēs esam pelnījuši, bet viņš cieš uz vainas. Un otrs atkal saka, nu ja tu esi Dieva dēls, tad kāpēc zemē un palīdz arī mums. Un tās ir atkal šīs divas galvenās attieksmes. Un nekur cilvēki saka, kā tu Jēzus tur varēja būt Dieva dēls, tad jau viņš būs varējis sevi pasargāt. Tāpēc vispār Dievs nepasargā mūs no visām ciešanām. Un tā atbilde ir tieši tajā, ka Dievs ir radījis pasauli, kas ir īsta. Un tas nozīmē, ka viņa atbilde uz ciešanām ir tā, ka viņš ir ciešanas manas caur
caur visu to, kas šajā pasaulē notiek, nevis vienkārši mēs atgūtu. Bet tas nebija varavēnēji. Varavēnēji aizgāja sveiks un vesels, jā. Kādi jēgi tagad ir gavēni? Vispār kādi jēgi ir tieši tagad? Oh, jā, kāpēc gavēt, ja es radīju savu upuri? Nekad, nekad, nekad. Arī viss klasiskākajos tekstos jūs neatradīsiet, ka gavēns ir tas, ka es tagad pielūdu vai pievienoju to klopie Kristus upuri. Jo gavēns nav sevis mocīšana, gavēns ir sevis varbūt mazliet disciplinēšana, protams, bet pats galvenais gavēņa mērķis ir aktivizēt mūsu garīgos procesus. Par gavēnes arī esmu daudz runājis, bet teikšu vēlreiz, ka gavēnes pareizi, un es ļoti pasītrošu pareizi praktizēts, viņš īstenībā, vismaz sāku periodā, cilvēku ar mentālo procesu uzlabo. Tā doma ir tāda, ka mēs esam visi milzīgi cukuru mīlētāji, un līdz ar to mēs ēdam ļoti daudz pārtikas ar ūkšķitrātiem, netipiski daudz. Un rezultātā mūsos ir, zinām, fizioloģiski procesi, kas nebūtu neveicina mūsu garstāvokli līdzsvarotību un domas skaidrību. Bet pareizi praktizēts gavēns pārslēdz mūsu fizioloģiju citā režīmā. Ja viņš ir nepareizi praktizēts, tad mēs vienkārši jūtamies slikti visu tās, visu to laiku, kamēr mēs gavējam. Ja viņš ir pareizi praktizēts, tas nozīmē diezgan stingri, diezgan tā kā vajag. Tad pirmās pāris dienas varētu būt diezgan grūtas, kamēr organizms vielākos, un tad ir viens diezgan ilgs periods, kurā cilvēku maiņas un cilvēku domāšana sās, un tas nervu sistēma tad būs labā. Un atcerties, es vienmēr esmu, ko es teicu, sacīs, ka tas ir līdzīgā dzīvē dabā. Ja lauva ir paēdis, tad viņš ir miegājis un tāds kaķītis, guļu un antilopus tur staigā, un viņas ir nav, viņš ir lēts, bet ja viņš kādu laiku nav ēdis, tad viņš nepaliek švaks. Bet taisnu otrā, viņam slēdzās iekšā organizma, tas izsaukums mobilizē viņu organizmu, dabūt vārtību. Un ja mēs to prasmīgi darām, tas nozīmē to, ka mēs ar gavēnu varam panākt to, ka piemēram noteiktos dzīves periodos. Visi mūsu fizioloģija darbojas pastiprinātā režīmā. Un tāpēc cilvēki mēs gavēnu pirms kaut kādiem izšķirošiem posmiem. Gavēnu noteikti nevajag domājot, ka Kristus upuris nav pilnību sasniedzis. Mēs tagad ar savu pašmocīšanu par kaut ko ilgstu klāt, tā protams nav. Daži tā to saprot, daži tā to skaidro, tās lai paliek uz viņu sirdsapziņas, tam nav nekāds sakara pilnoļi. Tas ir vienkārši tāds veids, kā cilvēks varbūt, nezinu, iemanipulē, ja, lai viņi gāvā. Bet... Jā, nu, jā, nē, Dievi nav tā, ka izsaukuši cilvēku Dievam labāk patīk, kā vērduši. Tas nav tā, un līdz ar to arī ar to svēto garu ir tas, ka Jā, nu, redziet, ko mēs saprotam ar svēto garu. Lielākā daļa šobrīd kristiešu svēto garu saprot tiešām kaut ko, ko var varbūt izgavēt, vai es nezinu, ko varbūt izdarīt. To saprot tieši tos fizioloģiskos procesus. Es aizgāju tur uz sapulci, uzliku rokas, es jūtu, kā pirmiņš noiet, kā pat bija svētais gars. Nu, nē, svētais gars ir tā attieks. Vai nu, tad esi cilvēks, kas esi žēlsirdīgs un patiesis, vai esi cilvēks, kas runā par Jēzu un par Dievu un slaktē savus nekārus uz nebēru. Tas ir stāsts par svēto garu. Tas stāsts ir attīgs. Tu vēl diezgan slikti justies un būt absolūti svētā pēc pilns. Un tu vēl justies zirgā un tam nav kā sakaru un nebūt ar svēto garu. Tāpēc gavēt var dabūt svēto garu arī gavēju. Bet tad ne jau gavēju. Bet tad tu gavēju, tāpēc ir tie tu sevi fizioloģiski un visā citā disciplinē mobilizē. Un tad, ja tu to vērsi vajadzīgi, kā nezinu, piemēram, pārdomāju šīs lietas un tā tālāk, var gadīties, ka tad tev kaut kas sāk pielikt, un es atvainojos par šādu patiesku žargonu, kas varbūt īstenībā citos gadījumos nepielikt, jo tu vienkārši vispār nedomā. Tāpēc gavējums var palīdzēt kaut kādiem gadījumiem procesiem mums uz notiku, bet nekādā gadījumā tas nav automātiski, tas nav, tam nav sakara ar pašmocību. Vēlreiz tā cilvēka varbūt doma, bet nav sakas. Kas vēl? Droši, droši. Pēdējais vakars mums vārtu. Var izsēst. Jā.
bet četri vārdi trīs valodās, nu tā. Jā, nav viņa arī tāda milzīga. Jā, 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 protams, tā plāksne bija visnotaļ iespaidīga, un es domāju, ka Pilāts bija ļoti pacenties, lai to uzrakstītu, un viņš arī ļoti labi zināja, ka viņš patiesībā gaidina tos jūtus. Jo vēlreiz atkārtošu, vai ne tā plāksne ir tāda, kura principā darētu tikai Dievam. Jo šie tie ortodoksie jūtticības pārstāvi, protams, uzskatīja, ka vienīgais, kas ir mūsu patiesais ķēniņš, ir tas kungs. Un līdz ar to Jēzus Kristus ir tas kungs. Tā ir tā formula, to Pilāts tur uzraksta. Un tas viņa netika. Tas viņa netika. Un pat cik tas bija rakstīts arī latīņu valodā vai romiešu valodā, tad no turienes arī šis latīniskais, manis pieminētais inri, kas tātad visticamāk arī, nu, jā, arī bija šie četri burti, kuri saīsinātā veidā tiek uz ikonām bieži vien rakstīt. Bet, nu jā, neko tā šeit domā, tas bija diezgan liels uzrakts. Tas ir tā kā, ka tev būvē, piemēram, būlāko, un tad ir tu tas, ko tu būvē. Pēc svētkumiem, jā. Jā, bet jūs vēl nesaņemat svēto garu par to, ka jums ir drosme. Tas stāsts jau ir tieši par to, ka īstenībā drosme... Tāpēc ka mēs esam... Nu, labi. Pa daļai tā drosme nav tāpēc, ka arī mācītiem šajā brīdī, kur mēs šobrīd atrodamies tekstā, viņiem nekādas drosmes nebija. Un es gribētu tieši tā, jūs sacīt, jūs ļoti pareizi īstenībā konstatēju, ka tik tāds, ka es jums izstāstu, ka jūs vienkārši saprotat tā sistēma darbības, tas jau vēl nenozīmē, ka jums ir drosme viņai pretoties. Drosme viņai pretoties, protams, tad ir brīdī, kad mācekli līdz galam pārliecinās par vienu ļoti svarīgu faktu, ka visa šī milzīgi drausmīgā lieta, ko Jēzus piedzīvo, viņu neiznīcina. Tas tikai ir augšāks. Lūdzu, atcerieties no mās, tagad mēs stāvam priekšā lieldienā. Esiet ļoti vērīgi. Augšām celšanās mēs ticam Jēzus augšām celšanai. Nevis tāpēc, ka evaņģēlijos ir rakstīts, ka kaps tika tukšs un ka tu neviena nebija un ka vispār viņi tur kaut ko redzēja un tā tālāk, tā tālāk. Tas nav tāpēc, jo tad mēs balstītos uz liecībām, kurā mums ir jātic. Es jums atklāšu lielu noslēpumu. Mēs ticam tam, ka Jēzus augšām celās tāpēc, ka mēs ticam, ka Dievs ir tāds, kādu Jēzus viņu raksturīja. Mēs ticam Jēzus augšām celšanai tāpēc, ka mēs ticam, ka Dievs savs redz un neatstāvā. Tāpēc, ka mēs ticam, ka tas ir veids, kā Dievs darbojā šo pasauli. Viņš rada un viņš, mēs atgriežamies pie Dieva. Mēs neaiem, nepaliekam kaut kur nebūt. Pie tam mēs nesaplūstam ar kaut kā dievišķu okeānu, mēs to, kur nepazūdām. Visa mūsu dzīve iegūst savu turpinājumu vērtību tajā, ka Dievs ir mīlošs un labvēlīgs par mums. Un tāpēc, piemēram, apostols Pāvils saka tā. Nu, ja jau jūs sakat, ka nav mirušu augšām celšanās, tad jau arī Jēzus no augšām celšanās. Ja? Tad viņš lido pilnīgi otrā. Viņš saka, ka mums taču ir jātic, ka Dievs augšām celšanās ir mirušos, jo tad mēs sacīsim, kad ir Jēzus augšām. Respektīvi, tā otrā tā ir tāds, respektīvi, es gribu jums teikt, ka drosme rodas tādā, ka tu saprot, ka Jēzus bija absolūti taisnība. Gan attiecībā par to, ko viņš darīja kā cilvēki, gan attiecībā par Dievu. Un šo pārliecību mācekļi iegūt stipri vien vēl pēc šiem aprakstītiem notikumiem. Proti, Jēzus atdeva savu garu, bet satvēra viņu šo garu. Saskaņā ar, piemēram, Lūkas evaņģēlija chronoloģija, ja, tur 40. Dienā, lai ne 50. Dienā patiesībā. 40. Dienā Jēzus debes braušanas notikums, viņi pēkšņi saprot, ka Jēzus sēž pie tēva labās rokas. Patiesībā te notika nevis pārpratums, bet piepildījums. Un 50. Dienā, bet redzat, tas ir simbolisks skaitlis, 7, 7, 49 + 1, sabats, tas ir vienkārši piepildījums skaitlis. Un šajā piepildījuma dienā, kad represinēja bauslīkstošanu, uz Aknes plāksnē. Viņi sēž augšistabā, teiksim,
apsardēja otrajā nodaļā, un viņi ir kopā lūkšanā, un atkal viņi teikšu nonāk Sinai situācijā, tur atkal ir uguns, tur atkal ir, tur ir atkal vētra, un vienā brīdī tā liesma pieskatās viņiem. Tas ir tas brīdis, kad Lukas saka, viņi šie Dieva vārdi, šie Dieva likumi, kas līdz tam bija bieži ārpusē, vienkārši tāds teksts un apraksts un bauši, kaut kur akmens klātnes, tie tiek ierakstīti, viņam sirdī, līdzīgi kā pravies, lai bija pravietojis. Kad nāks brīdis, kad mēs Dievu pazīstam no iekšpuses. Un tas ir tas, kas notiek pasasvēt dienā, un tas ir, kas ir svētākajā brīdis. Tas ir mirklis, kad cilvēks pārliecinājās par to, kas ir, ka Jēzus bija taisnīgi teikšu, viņš saprot, cik iluzori savā ziņā ir arī visa tā sistēma, kas tiek mālēta mums atskrīkšanā, kur mums ir paniski baili, kad tikai mums kaut kas nenotiek. Un tieši tāpēc mums ir baili, kad tikai mums kaut kas nenotiek, tad finālā mums kā vērgu stūra, un mēs darām to, ko mēs negribam darīt, un ko mēs paši atzīstam, tad tas ir nepareiz. Vienīgais veids, kā tik no tā laukā ir, kad tiek uzvarētas bailes no nāves. Tas ir centrālais jautājums. Un bailes no nāves tiek uzvarētas tādī brīdī, kad viņi saprot, ka Jēzus nevar būt miris un nav miris. Tas vienkārši nav iespējams. Un viņi pārliecinās, ka viņiem taisnība. Jā, viņš nav fiziski tādā veidā vairs mūsu vidū, bet viņš ir dzīvāks par dzīvi. Un viss, ko viņš ir darījis, nav pazudis nepārmāt tiesu. Un īstenībā viņš ir iegūjis daudz vēl lielāku pilnību. Tādī brīdī viņi kļūst par cilvēku, kas ir spējīgi kaut kādu lietas ietekmēt un mainīt. Tas ir tas, ko tu izrunāji. Tāpēc, protams, lielais spēks rodas nevis no tā, ka tu vēro to, kā iesirkoja. Lielais spēks pretoties lietai, protams, no augšām sošanās, no lieldienas vietas. Bet šobrīd mēs esam šajā punktā, un es gribu ļoti uzsvērt, ka nav iespējams korekti piedzīvot lieldienas un saprast, ka lieldienas dodiet, un es varu jūs notiek Kristus krustā. Jo, ja tu domā vēl ar vienu, ka, nu nezinu, ka Dievam vajadzēja nolūšīt Jēzu, lai viņš varētu mums piedot, un ka viņš to izdarīja, tad viņam, es nezinu, žēl palika, vai viņš teica, nu labi, labi, tad viņš atkal atšķirdzināja, viņš izkāpā, ir izdarījis lielo uzdevumu, ja? Tās ir viena lieta, un tad lieldienas tev vienkārši ir abstrakcija, tu vienkārši ticis kaut kādām abstrakcijām. Bet, ja tu saproti, ka te nogalināja vienu cilvēku, nu tā pēc pilnas programmas, Un tomēr tu vienā brīdī nāc pie atzirdes, ka viņš nav beigts pa galvu. Šī vārda ir īstā nozīmē. Nevis tādā spoku nozīmē, kas taigā spoku bet tādā īstā nozīmē. Nē, viņš ir miris, un reizē viņš ir dzīvs. Ko nozīmē tās viņa rēmas pēc augšanas augšanas? Es domāju, tas vienkārši no tā, no zinkām, no rēmas brīdīvs. Tāpēc viņš neaizlāpīja nav skaidrs, bet nu, Nu, varēja teču uztaisīt, nu tā, lai nav rētas. Nē, bet ir rētas. Un tas rētas ir daudz nozīmības, jo šeit mēs lasām teiks, mēs nesam, tas rētas nozīmība, viņš mirs. Kā tā? Mirs, bet dzīves, kā? Kā var vienlaikus būt mirs un vienlaikus dzīves? Taču vainu, vainu, vai ne? Vainu, vainu. Un tas patnāks ir, ka lieldienas nav tik viena saprast. Viņas nesaka, ka Jēzus nav tik izdzēst, ka vienkārši viņas nav pieši. Un viņš ir tagad tāds Nē, bet viņš ir dzīves, viņš turpina darboties, viņš turpina būt mūsu vidū. Tā nav mūsu halucinācija, tā nav mūsu iedoma, tā ir realitāte. Un tad, kad cilvēki to saprota, ka viņiem tas, kā man jāvēr tošas vārds pielīdz, tad ir brīdī. Mēs skatāmies, viņi atvērēs durvis, aizkurā no līdz tam slēpās. Un viņi gatavi ir arī slūtā. Viņi gatavi šo pasauli redzēt citā. Jo šo pasauli maina un spēj mainīt tikai pāri cilvēki, kuri ir tikuši iekšēji skaidrībā, ka dažkārt nāve ir labākais veids, kā turpināties, ka dažkārt miršana ir tas veids, kā es turpinu dzīvi. Un turpināt dzīvot fiziski un nodot visu savus ideālus nozīmē nomirt tā, ka tu tiešām nekas pārnēmi. Un tur pēc tam tu 10 gadus dzīvot ar tevis. Un tāpēc tas ir tas milzīgais paradoks, ka Kristus atkal Kristus nāve maina mūsu izpratni par to, kas nāve. Ja? Ļoti, ļoti saudabīgs ir kā pirmā brīdī šīs domas. Bet jūs saprotat, ka Jēzus dzīve atkal mums parādīja to, ka lietas ir savādākas, nekā mēs esam iedomājuši. Īstenībā tu sāc vai īstam dzīvot, tad, ja tu nebaidies, ka ir to dzīvi.
Un, protams, es to varu pateikt, es to varu pateikt sev, es to varu pateikt jums, un mēs neviens es pieņemu, varbūt kādu no jums esat. Es neesmu tā, es nevaru teikt, un ja man vienāks īstais brīdis, tad es būšu gatavs iet uz Londonu. Bet es domāju, ka tomēr varbūt kaut kādos brīžos tas arī mums īstajā brīdī tas gars tiks dodas. Var jau būt, ka kāds no mums mēs spēsim arī to savu krustu vaļot, un nevis nomest malā. Un izglābties, bet rezultātā pazaudiet visu, pazaudiet savu mūžību dzīvi. To īstu dzīvi, kas ir tā vērtība dzīve. Ja kādam jāskatīt skrieniet, bet varbūt ir vēl kaut kas. Jā, man jautā. Jā, droši. Kad pāris vārdus nozinātētu vēl viens cits atsauks uz veco darību, kas ir Jēzus vārdos, man tiesu no tiesu, ka pēc manis atstās. Jā. Elī, Elī, Lāpāca par kānī. Elī, Elī, Lāpāca par kānī. 22. psalms. Sākās ar šiem vārdiem. Un es domāju, ka tas, kas tur notiek, ir, ka Jēzus sāk dzierāt, vai nu viņš nedzier. Viņš sāk sacīt šos vārdus, kurus visi normāli ebreji zināja no galvas. Tas ir tāpat kā, tiksim, nu, kāds, teiksim, sacīt, Dievs, ko mums ir, un mums uzstīt, kā pils. Viņš uzreiz zināt, no ko ir runa. Jūs zināt arī, ka tur beigās ir sacīt, lai būtu vēlnoties kāds vairs, vai ne, kas mums ir apvīt kāri. Dieva vārds tam visam pāri. Respektīvi, mēs saprotam, kā tā dziesma turpinot. Un šeit ir arī tas psalms, mans Dievs, kāpēc tu esi man atstājis? Apkārt ir tauri ar atpastām rīklēm, viņi tur visu kaut ko tur dara, vai ne, gan drīz atkal kaut kas no tiem krustu notikumiem tur piebildās. Bet, ja jūs lūdzīgi, grūpīgi izlasīsiet šo psalmu līdz galam, tad noslēguma ideja ir, ka es tomēr zinu, ka tu neatstāsi mani. Tā noslēguma ideja ir, ka lai gan izskatās tā, ka Dievs man ir pamests un atstājis, Dievs te redz un zina, ka šeit man. Un tas paradoks ir, ka tiem garām gājēji tie dzirdi šo reviju, un domā, ka viņš sauc uz Elijā, respektīvi, ka sauc palīgā Elijā, ka viņš tātad ir tik no krusta nosa. Bet nē, Jēzus interpretē savu nav. Un katrā ziņā lūdzu, tas nav objektīvs izmisums sauciens. Tādā nozīmē, ka tagad Jēzus justos, ka Dievs no viņa novērsies, un tāpēc, nu, mans Dievs, kāpēc tu esi man atstājis. Laikam, protams, ka man liekas kaut kas simpātisks arī šajā interpretācijā, tādā nozīmē, ka Jēzus varētu būt pabijis situācijā, kas katram cilvēkam ir pazīstama, proti šī sajūta, ka Dievs un ir pamats. Tādā ziņā es saprotu, ko tie interpretētāji to gribētu pateikt, bet viennozīmīgi tas ir psalma citāts. Un kā psalma citāts, nu, jūs redzat, nu, patiesu izmisumu, tu izsaki kaut kā savādāk, nevis dziesmas vārdiem. Ja tu izsaka dziesmas vārdiem, tas nozīmē, ka tu vēl vien kaut ko gribi pateikt. Un tāpēc es tu pieturos pie tā, ka Jēzus sacīja, viss ir piepildīts. Un vēl iepriekš, piemēram, tajos evenģēlijos ir sacīts mans tēvs, tavās rokās es nododu savu garu. Tā nesaka cilvēks, kurš jūtās Dieva pamests un neredz Dievu kā kaut kādu briesmīgu spēku. Tāpēc es domāju, ka tas ir psalms. Un viņš ir jāsaprot kā psalma pirmā rindiņa, lai visi saprastu, ka tas, kas te tagad notiek, ir psalma standarta pieredze. Visi psalmi ir pilni ar šiem te cietēju tekstiem. Un, kā jūs jums teicu, tas ir vispār varbūt Bībeles atklāsmes galvenais elements, kā skatīties uz realitāti un pasauli caur cietēju acīm. Paskatīties uz realitāti caur cietēju. Un, diemžēl, tas ir iespējams tikai tad, kad pats Dievs nonāk šajā cietē lomā, mēs viņu nosatam piesatam krustā, mēs viņu nomocam, nosmacējam, bet rezultātā viņš mums dod dēlu. Tas ir tas paradoks, tāpēc tas gars tā parādās. Jā. Es jums teicu, ka krusta nomirst nosmokot, bet viņš ir tas, kas dod šo jauno elpot, ļauj elpot mums visiem. Un šīs te nianses ir tās, kuras mums ir jāredz. Tā kā paldies par šo jautājumu, bet redzīgā tas nav. Tā kā bieži tu interpretēji, kā šis izmisums.